Labdien, tauta! Šodien es nāku pie jums ar vlogu. Jā, šodien būs vlogs. Dosimies uz YouTuber zvaigņu meetup un redzēsim ļoti daudz zvaigznes, jeb YouTuberu zvaigznes, kas ir mega kroti cilvēki. Un jā, mēs dosimies uz Alfu, uz kinoteātri Cinnamon. Tur aiziesim pasīties, kas ir sakām šiem lielajiem YouTuberiem. Un ko viņi man mums pastāstīs, tā kā tiem, kas netiek uz turieni, es izdomāju paņemt kameru, nofilmēt, protams, un paņemt jūs līdzi, tā kā pirms mēs vēl dodamies, jāiziet kaut kas uzēst, tā kā dodamies uzēst. New to the function, don't know how to function. Outshine function, with a bitch from the junction. Aqua Bavaca will turn it around. She lighting one up and she breaking one down. Passing the torch and I'm caught in the middle. I'm saying a lot but not making a sound. Three pointer and it's all on me. Three pointer and we all take three. Lame ass nigga if I think about it. So it's pop, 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 don't think about it. Ух, тут ты, бля, майонез! Так, бухнет совершитик. Jā, 11.27 un jā, un līdzās taisīsimies, ir pārsts. Un jā, dosimies skatīties, kas notiek tālāk tajā YouTuber meetupā. Un cerams būs interesanti, cerams kādus attikšu arī no skatītājiem. Un noteikti tur un varēs pārunāt, būs forši. Jā, nu, un arī starp citu visiem prieks, man starp citu prieks, kad visiem patīk jaunās sērijas, FIFA sērijas 2-1. Tas ir paldies jums par atbalstu, super atbalstu, prieks jums patīk. Taisīšu vēl noteikti taisīšu vēl. Un jā, vienkārši gaidiet, būs daudz kas jauns. Un arī būs, protams, tiem, kam patīk pēdiņās reakti. Arī viņi būs, viņi nekur nepazudīs, tā kā jums nepatīk. Nu, tad jūs zinat, ka nevajag skatīties viņus. Un jā, jā, runa par to īsumā, par to es arī gribēju parunāt, kad ja jums cilvēki nepatīk kaut kas, ja jūs pirms tam wrestlinga video, jums liekas viņš fake, nu nestieties viņu, es zinu, ka viņš ir fake, ir video par to kanālā, varat nestīties, tas pats arī ar reaktiem, nepatīk nesties, topiem nepatīk nesties, kas patīk to skaties, jo nu nav, es netaisīšu ķipa tikai tā, lai nu ķipa, to, kas jums patīk. Es jau taisu to, kas man patīk. Nu, protams, es arī skatos, ja jums patīk vairāk kaut kādas tipa lietas, kas man patīk, es tad taisīšu jums biežāk, protams. Bet es netaisīšu, nu, ķipa, speciāli tikai, lai izpatīk kādam es taisu, jo man piepsim, man patīk top, man patīk mūzikas, tur filmas, vienalga kas top, es taisu viņus, man patīk reakti, es uztaisu reaktu, man patīk kaut kādas citas veida bloks, es uztaisīšu viņus, pats ar zināšanu lādi. Jā, tā kā, nu, runāt par zināšanas lādes, citas negaidīja tādu atbalstu, nu, kad ir cilvēki, kuriem, protams, nepatīk, kas neuztver to kā prikolu, kā joku, un ir cilvēki, kas saprot to kā prikolu, patīk ierēc, tad tas ir ļoti labi, paldies visiem arī par to atbalstu, un jā, un tad vienkārši gaidiet video, kaut kas nepatīk, nestieties, un jā, vienkārši esat bišķi pozitīvāk. Joret stream, jums šodien streams? Jā. Tātad, jūs esat no Latvijas tautu biedrības, ja? Jā. Kā jūtās lielais YouTubers pirms meetup? Godīgi sakot, ja mēs aprēķinam IKP procentu, jā? Jā. Diezgan sūdīgi. Aha, okei. Labi, es eju mājās. Labi, davai. Davai. Čau. Nāni fokusi. Nāni fokusi, bet nekas. Un ko? Mēs ejam. Ar šitiem, viņam deguns aiztīr. Mēs ejam. Mēs ejam, jā. Mēs ejam. Kaut kur? Mēs ejam tur, kur Jarāns mums rāda, kur mums iet, mēs nezinām, kur tas ir. Tā, cilvēks. Mēs pacentīsimies uzzināt. Vai ne? Un jā, un iesim, es viņu sveidīšu uz mežu.
Jau visiem jau. Jau visiem. Mums ir vlogā. Vlogā un visā pārējā. Evo jums par klubu. Čau. Čau. Un kā iet? Čau. Zini tā sajūta, ka tu atnāci uz meetupu, ja? Un saproti, ka tu netiks iekšā, jo tur ir pārāk daudz cilvēku. Fuck my life. Īstāds, ka netikšu meetupā, tādēļ es taisīšu savu meetupu pie šī drauga. Tas mums čoms. Reāli... kur jau viens atnācis fans uz meetupu. Ja gribat uzdot jautājumus, iesūtiet @miskaste.lv. Es nesaprotu, kas notiek, viss kaut kur skrien. Facing Vipers in the house. Jā, abonēt Vipers TV. Kur arī? Es reāli nesaprotu. Kāpēc viss skrien? Es, piemēram, eju uz filmu. Jā. Es nesaprotu, uz kurien viņi iet. Viss tāpat iesprotu pie durvīm. Vai ne? Es nesaprotu. Viņi tāpat iesprotu pie durvīm. Tik daudz vietas šajā kino ir? Nē. Jā. Es jau esmu desmit. Vai, nē. Grūstamies. Pārstīties, visi šie cilvēki iet uz to pašu filmu, kur es esmu. Jā, jā, jā. Oh my god. Tāda ir sajūta, kad jūs esat iespiests liftā. Sabiedrēs kārtīgi. Sorry. Uz uztraukumi. Kur ir šitas ir tas tulbais meetup? Es gribēju filmu nosīties un kaut kāds fucking meetups fans. Pilnīgi nepaģeksies ar tāpēc. Atnāc uz reāli labu filmu un reāli kaut kāds meetups. Tā, tur arī ir vēl jā. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping. Domus un kungi, rātējiem aplausiem revolūcijiem sagaidām Fanface TV! Kas tie tādi ir? My heart's cold or I would have shone brighter, but the spark's gone and my star stone won't light up. I might have just walked home, but the dark road just is charcoal and souls of those gone biased. I'm so biased in my position, I don't buy it. I'm alone, minutes from solo missions to float higher. If I don't get it, I won't miss it. An old lie which adults hide, my own visions with no iris. Both eyelids open, hoping that this time is different, wishing that this is the moment I've been trying to witness, which is the closest. Admit I'm broken, it's fine. I'm feeling infinite notions and been afloat in this pond of being alone. It'll be too cold to respond, but I'm heated by those dreams when I seem to have broken bonds with people I leave. Never greet me with open arms. I'm seeking more in my palm than simply roping a charm. The passion, the silence, the rap and the violin, the ashes, the violence, the clash of the sirens. Imagine the time from the past that's behind us. It's tragic, I'm past it, but ask, I respond with. I'm not lonely, I'm just alone. They say I'm trapped in my mind, you don't know me, I'm just at home, finding peace in the prospect of looking myself in the mirror when I speak to respond with. Tā sajūta, ka tu atbildi pirmais uz jautājumu, ka tevi neizvēlās. How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Es tagad iešu pie savas mīļākās youtubers. Mēs esam labāk. Mēs esam labākie draugi. Beidzamās autogrāfu lapas viņai nezinot. Jums tās nav tīmas jāpras autogrāfs uz krūtīm. Re, kur labākā youtubere. Es viņu nezinu. Vai uz krūzītē? Man no krūzītē. Jā. Mēs esam labākie draugi, viņi man abonē noteikti. Jā, why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god. Stop fucking lying.
Jā, davai, vot tā. Es būšu tavā blogā? No, jā, davai, tā. Tā. Vā. Tagad man. Vēlreiz, jā, nu davai. Es ceru, ka jūs neesat uzkāpši visi, redzēt, kas esmu es. Tas nav viens cits, jā, es. Davai. Paldies. Jā, mierīgi, vecīgi. Jau varu tev selfie. Var, var. Es jokoju. Selfies. Selfies. Ir. Ir. Abonējiet. Vipers TV, ja nezinu, kas tāds ir, abonējiet. Jā. Tev vajag, tu 3K sasniedz vēl nesasniedz? Sasniedz. Jaran! Jēj! Ir 3K. Jā? O, apsveic. Ir 3K, jā. Nice. Vakar, vakar, vakarā. Nice. Tā kā, bet vēl abonējiet šito čo. Būs Q&A, būs Q&A. Jā, jā. Jā. Turās. Pure, kur slavenais youtubers Purito. Kuri? Ā, tu? Paga, es man neredz. Paga. Nefokusējās. Kāpēc man nefokusējās? Tu esi Miglots! Ā, nekur es viņu ieraudzīju. Kreš, tas Miglotais čoks ir Purito. Jā, šis ir raps šeit. Jā. Jā. Ko es daru ar savu dzīvi? Cilvēki. Jūs gribat, lai es esmu sētnieks, ierakstiet komentāros. Es jūs ielas tīrīšu. Katru dienu. Labi, repo. Apmanu mūsāru. Labi, labi. O, davai, čau, aizīt. Mēs jākārā, lai mēs varam streamot. Jā. Davai. Freestyle. Jā. Klusi, reku, šitās vecas atbrauc speciāli no ASV. Nopien? Jā. Labi. You're the man. You're the man. Kad vārds? Anonīms vārds. Anonīms vārds. Anonīms vārds. Viņš anonīms ir traks šoks. Viņš reāli atbrauc speciāli. Jā, LV Jaran. Great. Jā. Ko tu vajag? Davai, freestyles. Freestyles. Viss beidzās. Paga, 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 nesācies viss nošumē. Kas? Kreš, šis būs trākākais, ko es esmu redzējuši. Viens. What the fuck, man, no. Kas? No, what the fuck, paskatīt. What the fuck, kādā veidā? Es nesaprotu, what the fuck. Oh my god. That man is crazy. You're crazy, man, you're crazy. Oh my god, veci. Saku LV Jaran. Karāči, mēs ejam augšā. LV Jaranes. LV Jaranes. LV Jarans. Labākais kādās. Jā. LV Jarans. Abonējiet. Abonējiet, jā? Jā. Ok. Labs kontents. Jā. Viņam nesen es biju video, tāpēc tas ir labs kanāls. Jā, jūs neesat redzējuši to video, nosteities episkas video. Un what? Beidzās meetups. Reāli crazy. Īsumā tik daudz cilvēku atnāca, nu, kas mani atbalsīja. Tas ir crazy. Jā. Es negaidīju. Un jā? Ei, es sagribu filmēt. Ei, jā, šis ir labs kanāls. What? Un tad jau, jā, tagad dosimies kaut kur. Un tad pēc tam vakarā jums streams, jā? Vakarā streams. Škrobe vēl jau projām, ka beidzās šis streams. Tā, nu ko, esmu mājās. Jā, bijām arī aizgājuši maķīt, es kaut kā aizmirstu tur īsti nofilmēt. Krač, paldies visiem, kas atnāca uz meetup crazy. Man jūs daudz satikāt, daudz jūs satiku reāli. Un wow, vienkārši. Paldies, jā, paldies visiem, kas piedalījās meetupā, gan Fantvais TV, gan Tais Pauli, gan Make Life Blue, Natālija, jā, paldies jums, bija forši, un tad jau tiekamies nākamajos video, nospied laiku, protams, šim video gribi, ja negribi, nespied, bet nu tiekamies nākamajos video, tad paēdām, peace!